Rudens ir ābolu laiks, kad līdz ar rūpēm par ražas saglabāšanu rodas arī jautājumi par augļu dārza stādīšanu un kopšanu. Kā uzsver augtkopības speciālisti, lai sagaidītu labu ražu, ir jāizvēlas kvalitatīvs stādmateriāls un jāpiemeklē klimatiskajiem apstākļiem piemērota šķirne. Pirmkārt, šķirnei jābūt izturīgai pret slimībām, kraupi, vēzi, puvēm. Otrkārt, protams, dziencietīgai, nav jau mums tomēr dienvidu un dienvidu šķirnes mums Latvijā izsalst, kad viņas ieved no Polijas stādes vai no Lietuvas. Un tad ir tālāk jautājums, vai jūs audzējat sev savā mazdāziņā un gribat iestādīt šķirni atvasara ar lieliem garšīgiem augļiem, bet mīkstiem. Vai jūs gribat ražošanai, tai jums vajag ļoti ražīgu, skaistiem, stingriem augļiem. Un, protams, ka garša. Ja jums negaršos, tad to audzēt nevajag. Kā uzsver ābeļu selekcionāre, absolūtā topā šobrīd esot šķirne Dace, kas iezīmējoties ar virkni pozitīvu īpašību. Tā ir izturīga pret kraupi, lieliem garšīgiem augļiem, ļoti viegli audzējama. Vienīgā problēma ir tas, ka šie augļi ļoti garšo ābolu tinējam, tas ir tārpam. Un kā tārps iekožās, tā tie ābolu sāk pūt. Lai ābolu raža būtu patiešām laba, ļoti nozīmīga esot ābeles stādīšanas vietas izvēle. Lai būtu tāda vieta, kur nav pārāk sauss vai pārāk slapš, vai arī augsne būtu laba. Un tad, protams, jāpiemeklē šai konkurētāji vietai šķirne. Dažas šķirnes padodas labāk kurzemē, citas sēlijā, citas vidzemē. Bet ja jums ir jau vecābeļu dārzs un jūs izraujat kādu koku, tad nestādiet tai pašā vietā citu. Savukārt, izkopjot vecus ābeļdārzus, svarīgi to darīt pareizi, konsultējoties ar profesionāļiem. Tagad sāks tā modē tāda arboristu tipa griešana, ka izzem visus zarus. Ja? Nu, skaisti, protams, ja? Bet nu, katra īsarāšana tā ir pretstatā ražošanai. Nu, vecus lielus gadu desmitiem nekoptus kokus sakopt ir grūti, protams. Tad jau jāiet pie speciālista un pie dārznieka. Nevis pie tāda, kas skaistus kļavas un ozolus un egles audzē, bet tieši tāda, kas augļu kokus audzē. Viņš ar tā arī pastāstīs, vai tur kaut ko var darīt, vai tie koki nav pārāk slimi jau vai nav dzīvotāji. Lielākā kļūda, ko parasti dara vecā dārzā, veidot tā saucamās palmas. Nozāģē visus zarus, kas ir apakšā, un atstāj kaut ko tur augšā. Oi, bet kā es tur tikšu klāt? Pasaulē ir vairāk nekā 7,5 tūkstoši ābeļu šķirnes. Latvijas Lauksaimniecības Universitātes Dārzkopības institūta kolekcijā vairāk nekā 600. Mūsdienās par Latvijas ābeļu gēnu saglabāšanu un jaunu šķirņu veidošanu rūpējas Dobelē un Pūrē, taču augļu koku selekcijas pirmsākumi Latvijā meklējami iedzēnos, kas atrodas Madonas pievārtē. Līdz iedzēniem augļu koku selekcijas nopietnas Latvijā vispār nebija. Bija nu, kaut kādi mēģinājumi, mazliet, kaut kur kāds kaut krustoja, kaut ko izaudzēja, bet iedzēni ir tā pirmā vieta, kur viss sākās. Un arī tagad, protams, dažas šķirnes ir zaudējušas nozīmi, bet citas no iedzēmi materiāli jau izdalītās Pūrē un Dobelē tagad tikai sāk kļūt populāras. Un arī viņu mantojums, protams, ir ļoti nozīmīgs, lai turpmāk veidot vēl jaunas šķirnes. Latvijai piemērotākas, ražīgas, izturīgas. Un ar viegli kopjamiem kopiem. Tieši šeit aizsākās Vidzemē mērtiecīga augļukopības, augļu koku selekcija, kas ir āboli, bumbieras, ķirši, plūmes, vēlāk jau bija ziedi, flokši, īris, rozes un nu vēl neskaitāmas daudz viss pārējais. Taču visnozīmīgākais iedzēnu ieguldījums ir tieši ābeļu selekcijā. Šeit ir tā vieta, kur ir visskarbākie laikapstākļi, kas ir ziemas, un tieši tāpēc tika izvēlēta šī vieta, lai radītu Latvijas apstākļiem spēcīgas, izturīgas šķirnes, kas ir piemērotas jebkurā dārzā un nenosals nekur. Tā skaitā arī alūksnē. Ja? Bet viņi strādāja ne tikai ar Latvijas materiālu, viņi strādāja ar visas, var teikt, pasaules materiālu. Viņi ved no Eiropas, no Padomju Savienības un to visu no sēkliņas, no zariņa, no ziediņa, to visu. Tas bija triju cilvēku mūža darbs. Selekcionāru Roberta Āboliņa, Aleksandra Maizīša un vēlāk arī Rudolfa Dumbrava vadībā selekcijas darbi iedzēnos aizsākās jau 1930. Gados. Kā zināms, selekcija prasa gadu desmitus, lai izveidotu jaunu ābeles šķirni, nepieciešami jau 25 gadi, bumbierai pat 30. Kā uzsver Madonas nopētniecības un mākslas muzeja vēsturnieki, kuri sadarbībā ar iedzēnu pašreizējiem saimniekiem apkopojuši iedzēnu vēsturi, tas ir paaudžu darbs, kas pelnījis novērtējumu. Unikālākais noteikti ir tas, ka šie trīs kungi ieguldīja milzīgu darbu, lai arī
zinot to, ka tos savus pēdējos darba rezultātus nemaz neredzēs, viņi tik un tā neapstājās un turpināja darīt. Un varbūt arī tāpēc tas izstādes nosaukums mums tika izvēlēts stādīt dāžu ticēt rītdienai, kas iet kopā ar Rudolfu Dumbravu teikto, ka selekcionāra darbs nav mērojams ar vienu cilvēka mūžu. Un tas man šķiet, jā, tas ir pats būtiskākais, ar ko šī vieta droši vien ir ievērojama. Šobrīd iedzēnos saimnieko Ievas Galiņas ģimene. Kā stāsta Ieva, viņa ir uzaugusi šajā vidē, jo abi vecāki savulaik strādājuši iedzēnu laboratorijā. Tieši tādēļ, redzot likteņa varā pamestos iedzēnus, radusies doma par to iegādi. Man ir ļoti daudz ideju, viņas visas rāpo, man ir vīzija, man ir konkrēta vīzija, ko es gribu darīt, bet es ļoti labprāt arī uzklausu padomus un palīgā nācienas kaut vai ābalītes izkopt un bumbieres, bet tas primārais, ko es gribu izdarīt, man ir lielas problēmas ar bijušajām siltumnīcām, kas ir sabrukušas, ir ļoti daudz stiklu un betons, un tad ir jādara mums kaut kas ar ābalītēm. Bet kopīgi mums ir vīzija un doma, un redzējums. Bet vai tas piepildīsies, es ceru kaut vai daļēji, un tad jau tālāk redzēsim. Un tiesa, pašlaik šīs vietas atzimšana vēl ir pašos pirmsākumos, taču zinot Ievas un viņas ģimenes uzņēmību, rodas pārliecība, ka iedzēniem atzimšana ir lemta. Sandra Zariņevas, Cāzars, RTV.